Preiļu jauniešu centrā 4 smažo pēc tikko ceptām piparkūkām. Šajā reizē centrā notiek piparkūku vakars, kurā jauniešiem palīdz darboties pavārmākslas speciāliste Irina Vanaga, kur atzīst, ka piparkūku cepšana nav sarežģīts, bet interesants process. Lai piparkūks izdotos, jāņem vērā labs noskaņojums. Jo, ja tev noskaņojums, tev nesanāk nekas. Nu, tā ir it vienkārši. Par izēvielām, jo maiskāk, jo dabiskāks, jo tu to pats ēdīsi. Tieši priekš piparkūkam nekas īpaši nav vajadzīgs. Tu nopirki mīklu, ja negribi taisīt viņu pats, un sāc vienkārši ar viņu darboties. Lai jauniešiem būtu iespēja darboties un aktīvi atpūsties, centrā regulāri notiek dažādi tematiskie pasākumi. Centrs atvērts kopš septembra. Lai gan darbu sācis nesen, tomēr apmeklētāju vidū ir novērtēts. Šis pasākums notiek sadarbībā ar Vidus Latgales pārnovadu fondu projekta Prieks par brīvu ietvaros. Un šis ir noslēguma pasākums veselam 4 pasākumu ciklam, kas ir notikuši šeit jauniešu centrā. Man tiešām ir ļoti liels prieks par to, ka šī vieta ir apmeklēta. Šī vieta ir apmeklēta ne tikai pasākumos, kas ir ļoti labi apmeklēta. Sākot, nav bijis mazāk par 130, man liekas, cilvēkiem uz pasākumu. Jauniešu centrs pie sevis labprāt uzņem arī ciemiņus, piemēram, piparkūku vakarā uz Preiļiem bija atbraukuši jaunieši no Rēzeknes novada Gaigalavas pagasta, kur vēlējās redzēt, kā jauniešu aktivitātes tiek rīkotas Preiļos. Priekš jauniešiem es domāju, ka ir kur iet un ir kur izskrieties, jo telpas ir plašas, pie mums gan tā nav. Jauniešu centra vadītājs Santa Ancāna ir pārliecināta, ka jauniešiem starp skolu un mājām ir vajadzīga brīvās atpūtas vieta. Jānovēl, lai centrs tikpat radoši darbotos arī nākamajā gadā.